24. februārī notika Daugavpils domas pilsētas saimniecības un attīstības komitejas izbraukuma sēde pie Gubišķes ezera. Tajā tika apspriesta virkne jautājumu par teritoriju labiekārtošanu gan aizpilsētas parkatuvumā, gan citviet pilsētā. Par pirmo sēdes gaitā izskatīto jautājumu kļuva situācija ar Gubišķes ezeru, kas jau vairāku gadu garumā pārpurvojas. Komunālā saimniecības pārvaldei uzdots sadarbībā ar Daugavpils universitātes speciālistiem izvērtēt šī brīža situāciju, lai saprastu, vai pašvaldības spēkos ir veikt kādas darbības pārpurvošanas procesa apstādināšanai. Pēc tam komitejas locekļi pievērsās aizpilsētas parka rekonstrukcijas projektam, kura īstenošanas rezultātā Daugavpilī parādīsies jauna labiekārtota atpūtas un pasteigu vieta, kā arī kļūst daudz drošāka un ērtāka pārvietošanās starp jaunbūvas un ķīmijas apkaimēm. Šeit tiek atjaunotas gājēju ietves, uzstādīts energotaupīgs apgaismojums, pēc darba atsākšanas pēc tehnoloģiskā pārtraukuma uztādīs jaunus soliņus, atkritumu urnas, velosipēdu turētājus un ierīkos laukumu ar skatu uz ezeru un nerūsējošā tērauda slītkaliņu bērniem. Šobrīd darbi izpildīti uz 52%, to veikšanai piesaistīts valsts finansējums. Pašvaldība ir plāni arī uz pārkam un ezeram pieglošo teritoriju sakārtošanu. Jau tagad mēs redzam, kur būs pastaigu takas, ir apgaismojums. Man ir ļoti liels prieks, ka mums izdevās panākt ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju vienošanos, ka viņi mums pagarina naudas līdzekļu apgūšanas termiņu arī darbi, jo 48%, ko mēs neesam paspējuši, mums pretējā gadījumā vajadzētu atmaksāt. Un tas ir ļoti liels darbs, ko mēs esam veicam ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Un tad jau marta vidū, ja atļaus laikapstākļi, tad šeit atsāksies darbi un tuvāko divu ar pus mēnešu laikā ir plāns pabeigt. Pilsētas saimniecības un attīstības komitejas ietvaros arī bija arī priekšlikums, ko arī pilnībā deputāti arī apstiprināja, arī no tiltiņa, kas savieno Kīmikju mikrorajonu un 18. Novembra ielu no tā tiltiņa Smilgu ielas posmu, kurš tiek aktīvi izmantots arī iedzīvotājiem pārvietojoties ar automašīnām, iekļaut 23. Gada projektēšanas darbus ar mērķi arī tuvākā laikā arī uzbūvēt to arī civilo ielu. Un beidzot, būs mums tā, ka gan arī gar ezera apakšu būs pastaigu taciņas, gan arī Smilgu ielas posmā būs mums labiekārtotā arī teritorijā. Pēc tehnoloģiskā pārtraukuma atsāksies darbi arī Sēlijas skvērā Grīvas apkaimē. Šeit tiks izveidoti celiņi, uzstādīti soliņi un trenažieri, kā arī izveidos rotaļu laukums bērniem un atpūtas zonas senioriem. Tuvākajā laikā tiks sludināti iepirkumi arī Avotiņu parku un Gajuka skvēra labiekārtošanai. Uz iepirkuma procedūras rezultāta pamata tiks izstrādāti augstas gatavības projekti, ko varēs iesniegt valsts finansējuma saņemšanai, tiklīdz parādīsies šāda iespēja. Saskaņā ar ieceri, Avotiņu parkā paredzēta gājēju celiņu un apgaismojuma sistēmas izbūve, grāvju un caurteku tīrīšana, teritorijas apzaļumošana, kā arī bērnu rotaļu laukumu un sporta laukuma ierīkošana. Savukārt Gajuka skvērā plāno sakārtot vecos kokus, izbūvēt ietves un apgaismojumu, kā arī ierīkot zaļo labirintu. Sīžetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.